Bet nu vēl kāds kultūras stāsts. Šajos otrs triepienos jaušam spāņu renesanses romantika un spāņu temperaments. Vēl padomu laikos šis gleznotājs ar savu otu vēlējās šauties rietumu virzienā. Viņš ir nevis vienkārši lielisks gleznotājs, bet neapšaubāms klasiķis. Indulīm Zariņam šogad palikt 85, un viņa jubilējai par godu Mūksalas mākslas salonā atklāt viņa darba izstādi, kas nosaukt gluži kā vienu no viņa gleznām – karnevāls. Induļa Zariņa karnevālā gaisotnē ļāvās kolēģijos Strenga. Jau no agrās bērnības es nepanesu. Baltas lapas, tukšus laukumus, es cenšos viņus piešvīkāt, savilkt tur apļus. Varbūt tādēļ no manim ir iznāca gleznotājs. Gleznotājs Induls Zariņš, kuram būtu apritējuši 85 gadi, mūs ar savām gleznām ieroja karnevālā. Izstādē Mūksalas mākslas salonā skatāmi meistara pēdējās dzīves 10 gadus, no 1980. Līdz 90. Gadam darbi. Darbos viņš pievēršas elēģiskām ceļojumu kompozīcijām ar simboliskiem tēliem un kultūrvēsturiskiem pilsētu motīviem. Viņš ar tām krāsām un idejām žonglē. Un faktiski vienā mirklī viņš salika viņas kopā un bieži pārgleznojot vienu darbu uz otru, liekot virsū apzināti. Tāpēc viņam rosinoši vide bija it kā jau sašmucēta, jeb apkrāsots audekls. Ja? Vēl gleznotājs Induls Zariņš bija improvizators, romantiķis. Viņam patika dzēja, viņš citēja latviešu liriķus un franģus. Un arī deklamēja no galvas. Dzēja bija kā improvizācija, ja arī visu tekstu viņš nezināja. Tā kā viņam bija asmēle, viņš teica, ka nav jau ko runāt, jo neviens jau neko nezin. Tā kā... Gleznotājiem Indulim Zariņam bija spoža karjera visos līmeņos. Tomēr paralēli oficiālai un prasītai tematikai pastāvē visiem zināmā Induļa Zariņa alter ego glezniecība. Tā vērojam arī izstādē karnevāls. Ļoti patīk viņa tas kolorisms, kā viņš to pats arī tādi iedzina lietoja. Man patīk arī tā elegance, kas tomēr viss cāka. Ik katrā darbā, lai kāda tā tēma ir. Konkrēti, kāpēc es to klauniņu izvēlējās? Tur ir kaut kāda dekoratīvitāte, kas laikam man ir tuva kā personai. Vienu vakaru, tad, kad mēs viņu parunājām par dzīvi, viņš teica, ka vislielākā slava ir būt aizmirstam dzīves laikā. Gleznotāja Induļa Zariņa 85. Dzimšanas dienai veltītā izstāde Karnevāls skatāma Mūksalas mākslas salonā. Dzīvē, saprotams, viss izskatās labāk kā bildes. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.